Re, viss ēters ir te! Plašā Eiropas teritorijā šobrīd laikapstākļus nosaka anticiklons. Tur pārsvarā sauss un saulains laiks, turklāt ar katru dienu kļūst arvien siltāks. Taču zemes spiediena apgabali ietekmē šodien daudzviet Pireneju pussalā, tāpat arī Eiropas dienvidu un ziemeļu austrumos ir gaidāms arī lietus un pārsvarā apmākušās debesis. Vien brīžiem tās skaidrosies par gaisa temperatūrām, kādas gaidāmas Eiropas lielākajās pilsētās. Tad Atēnā šodien tie būs plus 20 grādi, brīžiem ir gaidāms neliels lietus, Budapeštā plus 21, Romā plus 22 un neliels mākoņu daudzums. Apmākusies diena būs Marseļā līdz plus 19 grādiem, Lisabonā un Madridē plus 17, plus 18 vien brīžiem debesis skaidrosies un ir gaidāms arī lietus. Parīzē, Briselē, Londonā, tāpat arī Prāgā un Berlīnē pārsvarā saulains laiks bez nokrišņiem, Varšavā līdz plus 19 grādiem silta diena, Viļņā plus 18, Tallinā plus 15 un neliels mākoņu daudzums. Maskavā plus 18 grādi, saule mīsies ar mākoņiem un brīžiem ir gaidāms arī neliels lietus. Par to, kāda laikapstākļa ir gaidāmi dienā Latvijā, tad šī diena būs saulaina bez nokrišņiem. Nedaudz vairāk mākoņu būs vietām Vidzemē, tomēr tie nokrišņus nenesīs. Šodien valdošais būs mērens ziemeļu austrumu vējš un gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē plus 15, plus 17, līdzīgi arī Vidzemes piekrastē plus 15, plus 17. Taču citviet valstī, gan Kurzemes vidienē, tāpat arī Zemgalē un daudzviet Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūra šodien paaugstināsies līdz plus 19, plus 22 grādiem. Rīgā pat labam skaidrs debesis gaisa temperatūra plus 6, plus 8 grādi. Diena būs saulaina bez nokrišņiem. Pilsētas centrā un ziemeļos gaiss iesils līdz plus 18, plus 20 grādiem. Nedaudz vēsāks pie jūras, tur vien plus 14, plus 15. Dienas otrajā pusē pastiprināsies ziemeļu vējš brāzmās līdz 10 metriem sekundē. Un vēl par to, kāda laikapstākļa gaidām brīvdienās, tad tuvākās naktis vietām vēl gaidāmas dzestras, taču dienas gan būs siltas, saulainas, pārsvarā bez nokrišņiem. Siltāks laiks ir gaidāms valsts centrālajā daļā, tāpat arī valsts austrumos. Tur gaiss iesils līdz plus 19, plus 23 grādiem. Nedaudz vēsāks būs piekrastes rajonos, gan Kurzemes piekrastē un Vidzemes piekrastē. Tur gaisa temperatūra plus 15, plus 19 grādu robežās.